Kur ir? Ja tie braucējs mēs jau pazīstam tagad. Bet kas mēs esam, o tagad mini. Trīsreiz var minēt. Nu, nevienu nepazīst. Korona, jā, tā ir savādi. Jā, viņa jau viss pazina. Nu, redz, Ērika. Laiks ir tāds. Jā. Ilga, kur? Tas ir ilga. Tas ir ilga. Tas ir ilga. Un mani nepazīsti. Žāni. Žāni nepazīsti. Viņa ir grūtāk, jo viņa tā nevienu reizi nav. Nu, jā, mēs viņai piedod visu, jā, jo viņa taču vispār nav tur. Ja nav redzēt, tā ir grūti. 44 gadi nav redzēt. Nu kā, tad tas ir vēl trakā. Pirmo reizi bija 22 gadi. Ko tu pirmo reizi nebija? Tu gribētu mums parādīt, ja, kas cik mēs esam. Ejam, jā, pēc tam mašīnu noliksiet. Iepazīsies ar skolu. Ar šito te?